Maksims ir 10 gadus vecs. Eiropas čempionātā piedalīsies U13 grupā. Jau iepriekš ieguvis vairākus titulus, tostarp pasaules čempionātā. Viņa pretinieks, mūsu ziņu vadītājs Jānis Geste. Viņš saka, ka Dampreti prot spēlēt. Tu jau noteikti galvā ir ļoti daudz spēles stratēģijas, vai ne? Ļoti. Dāvid nav neviena. Man šķiet, tas arī raksturotās mūsu pozīcijas. Un spēles gaitu paredzēt atvieglo arī Jāņa jautājumi. Kāpēc šeit ir tik daudz kauliņu, man liekas, ka ir mazāk, ne? Nu, jā, ir divi vai Dambritēs četri lauciņi. Jā. Sims, tas ir Sims. Aha, drīkst izlaist gājienu. Tik traki jau arī nav. Maksima mamma Diāna saka, ka pirmās spēles pusē varēja visādi notikt. Pirmie gājieni no Jāņa puses bijuši ļoti labi, bet šajā spēlē viena kļūda un tu esi kļūdījies. Bez žēlstības. Nē, nu atkal, protams. Eleganti, vienkārši eleganti. Kā? Jēsi! Pirmā spēle beidzas pēc vairāk nekā 10 minūtēm, un otrajā iet līdzīgi. Nezinām iemeslu dēļ, Jānis norāda, ka šo konkrēto epizodu vēlas redzēt atkārtojumā. Tāpēc iekļaujam sižetā, nevis nosūtam video privāti. Kaut kas jau kā nobrieda, ko es atkal droši vien nezinu. Es atvainojos. Kādā veidā? Nu, kādā veidā? Nē, eleganti. Vērojot spēles, jā, arī man parādās vēlmes spēlēt Dambreti. Maksims dod padomu. Galvenais, nevajag šito izbīdīt kauliņu. Šito, jā? Jā, viņi tur flangus abus. Klausieties. Tas ir viens no blakus uzdevumiem, parādīt citiem, ka Dambrete ir aizraujoša. Skolā man neviens nespēlē, žēl ļoti. Es varētu ar viņiem starpbrīžos spēlēt, bet... Arī mamma Diāna norāda, ka jaunieša interese diemžēl ir maza, bet Maksims jau lūkojas karjeru veidot ap Dambretes galdu. Dāvids Fredenfelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.